Tauta Latvijā, labu vakaru! Atkal esat kanālā Pagano, bet šis ir mans rezerves kanāls, jo man pieder kanāls Darbnīca ar gandrīz 8000 sekotājiem un 1300 video. Tāpēc, kas esiet šeit pirmo reizi, pārējiet uz kanālu Darbnīca. Piektdienā jau varēšu atkal likt iekšā video tajā kanālā, jo man šonedēļ ir sankcijas no YouTube. Jā, tajā kanālā Darbnīca nekādus video nevaru ielikt, tāpēc lieku šeit. Ātri gribēju ielikt tēmu par ticīgajiem. Redziet, kā ir, Bībele ir pilna ar rakstvietām un daudz ir rakstījis Dievs par sievietēm, par sievietes lomu. Jā. Un viena no lietām, ko Dievs ir aizliedzis sievietēm sludināt sapulču vietās. Sauciet, kā gribiet, draudze, sapulču vieta, vienalga. Dievs ir aizliedzis. Sievietes drīkst darīt citas lietas, es tagad par to neiedziļināšos, tad lasiet paši un skatāties. Bet jācepās ir par to, ko nedrīkst darīt, un par to ir jārunā. Un skatos atkal kaut kāds Jošua ministrijas Latvija. Pirmkārt, es esmu paskatījies, tur vienmēr vada kaut kāds... Nezinu, kas tas viss ir, bet kaut kāds puišelis, es teikšu, jā. Ja man ir 56 gadi, tad tur kaut kāds, es latviski teikšu, zaļknābis kaut kāds tur džeks gaišiem matiem, jā, ar kaut kādu arī gados jaunu meiteni, kaut ko vienmēr tur, kaut ko mēģina, kā saka, atkal jums iedurīt, jā. Neesmu viņus skatījies, tāpēc, kad, daudzas lietas ielasot, apskatoties, mani tas neuzrunā un kaut kas tur nav kā vajag, tāpēc es nemaz nelienu tādos kantorīšos, ja? Bet šodien atkal visu dienu skatos uz šito video, un atkal YouTube tik atkal parāda, ja? Saprotiet, Eva Ālere, ja? Nav svarīgi, vai tu esi Eva Bālere, vai Eva Cālere, vai Ieva Ālere. Pilnīgi nav vienalga. Pilnīgi ir vienalga, jo Dievs ir aizliedzis, un šie cilvēki, kas ļauj sievietēm iziet šite kaut ko ļečīt, mācīt, pasēdies 2 stundas 38 minūtes. Tad, šī kundzīte, vienalga kāda viņa ir neizskatītos, cik jauna, cik veca, cik kas ko, Dievs ir aizliedzis. Un tā kā es rādu, kad tur visādas Danas un Danutes un kādas, viss manā kanālā Darbnīca novērtējiet, tur ir pilns ar visiem vārdiem, uzvārdiem, visas sievietes ir video uztaisīts, Latvijas sludinātājas, mācītājas, kuras ir vārdā saukta bildes ieliktas, viss man ir pilns, jā. Tad tajā kanālā nekad nebija laiks pieķerties pie šādas, un šodien skatos šādu palaiduši ir, vienkārši, lai video nebūtu garš, ko es varu pateikt, tie ir patiesībā arī, sātana pievilti un sacēlušies vīrieši, ja, kas ļauj šīm sievietēm iet, jo, kā jūs saprotiet, feminismis sākās Amerikā pagājušā gadsimta, kad tur 60. gados, ja, kad sievietes, tad feminisms tas ir gars no sātana no elles, sāksim ar to tāds īsais video, ja. Feminisms tas ir gars no sātana no elles, tas ir sacelšanās gars sievietēs, kas ir iegājis, ja, viņš ir iegājis sievietēs. Redziet, viņš arī ir kaut kur iegājis daļai vīriešos, tādēļ, kad ja vīrietis neredz to, ko Dievs Bībelē aizliedz, ja, neredz, vai varbūt redz, bet speciāli ignorē, tad tas ir vēl sliktāk, ja, un ļauj sievietēm iet ārā un mācīt kādus, ja, jo zālē, ja tur sēdētu tikai kundzes, būtu viens cits stāsts, bet ja zālē sēž kaut viens vīrietis, tas jau ir pret Bībeli. Sieviete neko nedrīkst, viņa nemāk, viņa neko nevar iemācīt vīrietim, viņa ir pati kritusī Ieva, viņa pati paņēma aizliegto augli un caur Ievu, caur sievieti ienāca grēks uz šīs zemes, mīļie cilvēki. Un tagad šī Ieva vai Eva, šī kritusī, mums kaut ko nāks te mācīt vīriešiem, mums nav matriarhāts, Bībelē mēs redzam ir patriarhāts, tāpēc vēl viena sacēlusies dvēsele pret Dievu, pret apustuļu mācību, jā, pret apustuļu mācību, un arī šie cilvēki, kas ļauj šai sievietei, šie vīrieši, tie arī ir sacēlušies kopā ar viņu, un arī viņi ir sacēlušies par Dievu, un tas ir grēks, un tas nozīmē, ka šie cilvēki ir naidā ar Dievu. Tā kā ņemiet to vērā, tas viss ir pret apustuļu mācību.